Uzlidoja gaisā ar dronu, skatos dieva hatņiks, spildoja tuvāk, viņš tur kaut ko dara. Es saku, nu kāda ir sajūta, kad tevi vēro no malas? Viņš saka, atpisies, tiktukā sēžu. Es saku, nē, tu atpisies, kāpēc tik traks 2020. Gads? Viņš saka, nav tik traks, tu vienkārši esi mīksts. Es saku, es neesmu mīksts. Skaties. Viņš saka, vov, ok, kāds sakars. Es saku, es pieteicos Dikstāves pabalstam. Viņš saka, o, es arī gribu, es saku, tu esi pašnodarbināts. Viņš saka, jā, es radīju pasauli pats. Pienāk vidē, ka saka, tā tad esat veicis saimniecisko darbību. Kāpēc nav deklarēti ienākumi? Viņš saka, no šī projekta nav bijuši ienākumi, tikai izdevumi un iesniedz atskaiti. Beigās vits izrādās parādā dievam, vits samaksā atapā, mēs normāli nosvinējuši. Reku pat gurķītim pietika.